Tur ir kā liels ogu paseis. Viņam būs tikai dažas dienas. Te būs manas mājas. Ak, nē. Tā laiva aiz manis ir atstājusi mani šeit, puiši. Un mēs izdzīvosim uz šīs salas nākamās dažas dienas bez ēdiena, bez pajumtes un ar nepietiekamu ūdens daudzumu, lai šeit izdzīvotu. Šis būs traks solo izdzīvošanas izaicinājums šajā salā. Cerēsim, ka mums izdosies izdzīvot nākamajās dažās dienās. Šis ir gandrīz tikpat tuvu tam, kā ja tavs lidmašīna avarētu uz salas vai laiva nogrimtu netālu no krasta un tev būtu jāpeld līdz krastam. Mums jāatrod ēdiens. Mums jāuzbūvē patvērums un jāiegūst šķidrums. Citādi mums nav nekādu izredzu izdzīvot līdz izvešanai. Tātad es esam iztukšojuši mugursomu, un šis ir viss, kas mums ir, lai izdzīvotu nākamajās dažās dienās. Puse pudeles ūdens. Tas noteikti nebūs pietiekami. Mums ir arī mačete. Ar šo mums vajadzētu būt iespējai apstrādāt jebkuru dzīvnieku, ko iegūsi. Mums ir maska, kas ļaus mums nirt, GoPro, baterijas un drons tur iekšā. Šeit ir veci šķiltavas, niršanas pleznas, hidrotērpa augšdaļa, lai pasargātu mani no rifa. Un šis ierocis tepat. Cerēsim uz labāko, ka varēsim kaut ko dabūt ar šo ierīci, jo tas ir vienīgais veids, kā mēs šeit uz salām nākamajās dienās tiksim pie ēdiena. Arī paņēmu savu atpazīstamo ātro atdzīvināšanu. Jūs zināt, ka es šo lietošu tikai tad, kad situācija uz salas būs pavisam slikta. Mēs sakrāmēsim mugursomu un sāksim iet gar krastu, jo tas mums dos resursus, kurus varēsim izmantot, lai izdzīvotu šeit un cerams palīdzēs mums palikt dzīvībā. Šeit ir kādas 3 dažādas paisuma līnijas. Tur augšā ir lielais paisums. Šī droši vien ir lielā augstā paisuma līnija, bet tur lejā mazā augstā paisuma līnija. Un šeit ir vieta, kur mums vajadzētu meklēt. Jūs, puiši, varat redzēt, paskatieties uz šo tieši augšā. Mēs atradām kādu pudeli ar urīnu. Cilvēki, nav iespējams, ka mēs to varam dzert. Paskaties uz visu to, kas tur iekšā. Paskaties šeit. Tas tur ir milzīgs krabja spīlis. Un es nezinu, ko tas te dara, jo šī ir atklāta jūra. Šī nav mangrovu sistēma. Skaties šeit, mums ir milzīgas kapsētas ar tik daudz drazu, kas ir izskalota krastā. Tu droši vien vari izmantot šo te, tas gandrīz izskatās kā plāns jogas paklājiņš. Un mēs varēsim to izmantot vēlāk, kad būvēsim patvērumu. Es tev parādīšu, ko mēs ar to darīsim. Te mums ir veca skārda kārba. Ja mēs kaut ko tajā gatavosim, 100% dabūsim stingumkrampjus. Skaties, cik tā ir sarūsējusi. Kā redz, daudz no šīm kokosriekstiem ir ļoti sapuvušas. Tur ir viens. Tas ir labi, cilvēki. Mums ir pirmais atradums. Jūs dzirdējāt to? Mums ir kokosrieksts ar nedaudz šķidruma iekšā. Nezinu, vai šīs būs sapuvis vai nē. Mums būs jāatven, lai paskatītos. Tas nebūs daudz, puiši, bet vismaz kaut kas. Mums iet diezgan labi. Mugursomā atrodam dažas lietas, kas mums var palīdzēt. Mums vēl ir nedaudz jāiet. Droši vien pāris 100 metru līdz šīs atlūzas beigsies. Nevienas pēdas, nevienas laivas, nekā. Tikai es un jūs, puiši, šeit. Un neviena cita nav redzams. Paskatieties uz šo. Kas tas ir, cilvēki? Tagad ļaujiet man jums parādīt vienu triku. Es tikko atradu šo veco futbola bumbu tepat, bet ja es būtu nonācis uz šīs salas bez cepures, es to izmantotu 100% katru dienu. Jūs jokojat? Bet jūs jau zināt, ka mēs izmantosim leģendāro Veida Papenfusa offshore tēles cepuri. Tā ir daudz labāka nekā izniekota futbola bumba. Ak, mans dievs! Tas ir milzīgs kalmāra skelets. Ja mūsu nazis būtu neass, jūs patiesībā varētu izmantot šo kalmāra skeletu, lai uzasinātu asmeņus. Bet mani naži šobrīd ir diezgan asi. Ak, mans dievs, cilvēki, ak, tas būs ļoti noderīgi. Rīt no rīta mēs ar jums 100% dzersim tasi kafijas. Ja mēs varam savākt kādu šķidrumu, mēs to liksim mugursomā, puiši. Kad kapteinis man nedaudz agrāk izsēdināja, viņš man teica, lai no rīta vispirms pārbaudu salas otru pusi. Es nezinu, ko viņš ar to domāja, bet mēs rīt no rīta iesim. Bet vispirms mums jāķerās pie patvērumu būvēšanas. Mēs pabeigsim pārmeklēt šo pludmali un tad dosimies tieši atpakaļ uz nometni. Paskatieties uz šo te. Mēs atradām beigtu putnu, cilvēku. Viņa varētu būt tikai dažas dienas. Šie ir tie putni, puiši, kurus redzat krītam no debesīm dziļā okeānā, lai noķertu zivis. Tas ir kārtīgs liels putns. Šīs te rīktīgi smirda, cilvēki.
Atpūties paradīzē, brāl. Rakstiet komentāros, puiši, kā mums vajadzētu nosaukt to beigtu putnu. Cilvēki, viņš izskatījās pēc īsta leģendas tas radījums. Viņš noteikti būtu iekarojis okeānu. Skatieties, ko es atradu. Īstā fiesta cepure. O, mēs dosimies uz deju ballīti, tur uz salām. Šis būs mans tērps mazā. Kamēr es pārmeklēju šo pludmali, puiši, es tikai domāju, kādu sapņu priekšmetu es gribētu šeit atrast. Rakstiet komentāros tieši tagad. Ja jūs varētu kopā ar mani šobrīd uz šīs salas atrast vienu lietu, kas tā būtu un kāpēc, mums ir dažas problēmas. Jūs varat redzēt, kāds laiks ir ap mani šobrīd. Lietus gāž kā no spaiņiem, un man nav ne jausmas, kas notiks tuvākajās dienās. Tāpēc mums jāķeras pie patvēruma būvēšanas. Pirmkārt, mēs gribam pārliecināties, ka būvējam virs augstākā paisuma līnijas tieši šeit. Šis nokritušais koka celms kalpos kā ēnkurs. Mēs būvēsim tieši šeit. Šeit mums jāizrok diezgan pamatīga bedre. Šīs būs mūsu patvēruma šķērsija. Tagad mums tikai jāpārliecinās, ka tas ir ļoti cieši nostiprināts, puiši, bet tas ir iespiests zem tā. Labi, mēs izmantosim šo Y formas gabalu tieši šeit un faktiski nostiprināsim to zem mūsu šķērsīs kā drošības elementu. Tagad, jo vairāk mēs to sablīvēsim, jo vairāk tas spiedīs uz to, kas nozīmē, ka tas naktī uz mums nesabruks. Ir pienācis laiks šo lietu piepildīt. Šie baltie mizas gabali neļaus jebkāda veida mitrumam tikt pie mums un nodrošinās mums ļoti labu aizsardzības ēnu. Tas ir tas, ko mēs vēlamies. Paskaties uz tiem mākoņiem. Tas nav labi. Plāns šobrīd ir aizpildīt pēc iespējas vairāk caurumu mūsu patversmē. Mēs izmantosim to koku. Mēs to pacelsim, pārbaudīsim un nedaudz nosvinēsim. Apskatīsim no iekšpuses. Šī būs mūsu māja. Vēlāk tā dos arī nedaudz ēnas. Ja šovakar sāks līt lietus, cerēsim, ka tas mūs pasargās un būs siltāk nekā tieši lietu. Mēs to izdarījām, mīļā. Mums šeit uz salas tagad ir mājas. Aiziet! Esmu smagi strādājis, puiši. Svīdis kā resns čalis fitnes nodarbībā, cenšoties uzbūvēt šo patvērumu. Tāpēc tagad mēģināsim atvērt šo riekstu un paskatīsimies, vai tajā ir kāds šķidrums, vecīt. Es lūdzu, lai tas nav sapuvis. Atvērsim to. Izskatās slikti. Es domāju, ka šajā kokosriekstā būs kāds šķidrums, cilvēki. Ak, smarža nav pareiza. Visa okeāna ūdens ir iekļuvusi iekšā un tas ir ļoti sapuvis. Ak, esmu tik vīlies, ka kokosrieksts bija sapuvis. Es negribēju tik ātri sākt dzert mūsu ūdeni, bet paskatieties, cik daudz jau esmu izdzēris, puiši. Un tas ir tikai pēc aptuveni vienas dienas šeit. Godīgi sakot, man jāsaudzē mūsu ūdens, vai arī jāatrod kāds cits šķidrums šeit. Pretējā gadījumā mēs nākamās dažas dienas neizdzīvosim. Laikapstākļi kļūst arvien sliktāki. Izskatās, ka tūlīt sāks līt. Mums droši vien ir palikušas tikai 2 stundas gaismas. Un tā būs mūsu vienīgā iespēja noskaidrot, vai varam dabūt kaut ko vakariņām šovakar. Puiši, godīgi sakot, mēs nevarējām to ieplānot labāk. Mēs tikko pabeidzām būvēt savu patvērumu. Mēs gatavojamies doties nirt un paskaties uz šiem milzīgajiem mākoņiem tuvojas. Izskatās, ka tuvojas liela vētra, cilvēki. Lietus šobrīd līst ļoti stipri, bet jūs zinat, ka mums vajag šķidrumu. Tāpēc ātri paņemsim dažas no šīm pudelēm. Ideālā gadījumā mums vajadzētu kaut ko lielāku, kādu piltuvi. Mēs ātri paskriesim apkārt, paskatīsimies, ko varam atrast. Es vienkārši uztaisīšu vienkāršu piltuvi. Kad līs lietus, viss ūdens sapecēs šeit iekšā. Paņemsim mūsu plaznas un šķēpu. Ir laiks doties medībās, draudziņi. Aiziet!
Mēs to izdarījām, draudziņ, jā! Un mums ir viens no trakākajiem zivīm, puiši. Šī patiesībā ir tropu plekste, un šī ir tikai otrā, ko es jebkad esmu noķēris savā dzīvē, puiši. Un tās ir ideāli piemērotas medībām ar šo roku šķēpu. Viņas kustās ļoti dīvaini. Un tad ierokās smiltīs. Viņas gandrīz dejo, un tad vienkārši sēž turpat, un tu vari pieiet klāt, piezakties un izdarīt metienu. Katra šī dzīvnieka puse ir pilnīgi atšķirīgā krāsā, un tas ir tāpēc, ka tā puse iegrimst smiltīs. Un tad tai pusei ir jāiekļaujās rifa un visa pārējā vidū. Un tāpēc šo sauc par tropu pleksti, jo var redzēt, ka tā ir visi šie apbrīnojamie zilie plankumi. Tā ir divas acis vienā galvas pusē. Un kad tās ir jaunas, acis patiesībā sākās otrā pusē. Un augot, acis lēnām pārvietojās pāri galvai uz abām pusēm. Mums ir ēdiens pirmajai dienai. Nākamais ir mēģināt iekurt uguni, jo šeit pašlaik ir slapjš. Es domāju, ka mums ir nedaudz ūdens, bet cilvēki, es nezinu, vai mums izdosies iekurt uguni. Iespējams, mums būs sašimi. Man vajag dabūt nedaudz šķidrumu, puiši. Jūs redzējāt, ka mazliet agrāk lija lietus. Jā! Ak, nedaudz šķidruma. Šodien ir bijis nogurdinoši. Būvēt patvērumu, medīt un viss pārējais. Mums vajag uguni un mums vajag vairāk šķidruma, puiši. Citādi mēs ilgi neizvilksim. Tas mums visticamāk palīdzēs izdzīvot līdz rītdienas rītam. Un tad no rīta es gribu doties gar krastu un paskatīties, vai varam atrast kādas izskalotas pudeles, varbūt kādus kokosriekstus, jebko, kas palīdzētu mums izdzīvot. Tagad mums ir problēma. Visu pēcpusdienu ir līs, un man nav ne jausmas, vai mums izdosies iekurt uguni. Šīs lietas te. Redz, tās ir tā kā paslēpts. Šī ir labākā skali, ko var dabūt šeit uz salas. Ja šis neaizdegsies, tad nekas neaizdegsies. Tas neaizdegsies. Tiklīdz tas sāk kaut nedaudz degt, tas uzreiz izdziest. Nekas nesanāk. Ir pārāk mitrs. Es tiešām gribēju sasodīt uguni, lai izceptu to zivi cilvēku. Ak, mēs droši vien šonakt saltīsim, jo nevaram iekurt uguni. Šeit viss ir burtiski slapjš kā nekad. Būtu laba diena, ja es būtu pīle, bet mēs arī nevarēsim izcept savu zivi. Izskatās, ka mums tā būs jāēd primitīvā stilā, draugs. Tik jēvu, cik vien iespējams. Šis nav īstais nāzis šim darbam, puiši. Lielais vecais mačete, bet tas palieks darbu. Es vienkārši paņemšu savu asmeni un mēģināšu nogriezt dažus labus sašimi gabalījus. Nedaudz jēlas gaļas. Ak, mans Dievs! Gaļa ir tik balta un maiga, puiši. Tas ir tik svaigs, cik vien iespējams. Sašimi balts. Pamēģināsim, paskatīsimies, kā tas garšo. Tas tiešām ir lieliski sašini. Būtu daudz labāk ar nedaudz sojas mēcu šeit uz salām, bet es nesūdzos. Es tūlīt apēdīšu šo sašimi, puiši, mēs dosimies uz nometni. Domāju, ka šī nakts būs augsta. Nav nekādu variantu, kad es pabeigšu šo izaicinājumu, neiekurinot uguni un nesavācot vēl nedaudz ūdens. Un mums arī rīt no rīta jānonāk savas otrā pusē, lai apskatītos, ko kapteinis mums atstājis. Pašlaik apēdu pusi no mūsu plekstes. Pārējo atstāšu vēlākam laikam, ja naktī sagribēsies ēst. Labi, puiši, es gatavojos gaidāmajai naktī. Es vienkārši sēžu šeit pludmalē un veltu brīdi, lai būtu pateicīgs par visu. Es zinu, ka daudz no jums šajā kanālā ir sekojuši līdz šim ceļojumam. Jūs patiešām esat mainījuši manu dzīvi pēdējo pāris gadu laikā. Burtiski pirms pāris gadiem es strādāju parastu darbu. Es biju universitātes students. Es pabeidzu studijas, es strādāju korporatīvajā vidē, darīju fizisku darbu, darīju visu, ko varēju, lai nopelnītu naudu. Un tagad es sēžu uz šīs salas, piepildu savu sapni un ņemu jūs līdzi šajos piedzīvojumos. Jūs patiešām esat mainījuši manu dzīvi. Es esmu jums ārkārtīgi pateicīgs. Godīgi sakot, ja kāds tur ārā sapņo, bet baidās tam sekot, vienkārši ķeries klāt, draugs, jo tiešām tava dzīve var mainīties. Paskaties uz šo tagad, tas viss ir pateicoties jums. Es jūs ļoti mīlu un no sirds pateicos par atbalstu. Ja jūs nepārstāsiet man atbalstīt, es jums apsolu, es nekad nepārstāšu veidot video. Es negribu raudāt viens pats šajā salā, bet es jūs mīlu vairāk par visu. Tā kā šajā salā ir gandrīz pilnīga tumsa. Ja šonakt notiks kas traks, es noteikti jums par to paziņošu. Es tikai ceru, ka nesāks līt kā no spaiņiem. Šobrīd šeit ir diezgan silts, man ir šie jogas paklājiņi un mums ir mūsu patvērums. Bet kas zina, kas notiks? Šeit ir čūskas. Šeit nāk visādi savvaļas dzīvnieki, bruņu rupuči un vēl vesela kaudze citu radību.
Tātad es jūs satikšu vai nu nakts laikā, vai arī rīt no rīta agri. Labrīt jums visiem! Cilvēki, mēs pagājušo nakti gandrīz nemaz neizgulējāmies. Mēs grozījāmies un nevarējām aizmigt, un man bija augsti, jo mums neizdevās iekurt uguni. Tagad man prātā ir tikai dažas lietas. Mana mute ir tikpat sausa kā Sahāras tūkstnesis, tāpēc mums jāiet un jāatrod kāds šķidrums, puiši. Es arī gribu doties izpētīt salas otru pusi, lai redzētu, ko kapteinis man ir atstājis. Mums jāiekur uguns, tas šeit uz salas ir obligāti. Patvērsme ir ļoti labi izturējusi. Jūs redzat, ka tā nodrošina daudz ēnas un aiztur visu to vēju. Mums šeit uz salas vajag dabūt šķidrumu, puiši. Tagad ir slikti, te ir tik daudz kokosriekstu. Šie ir sapuvuši. Jūs varat saost, puiši. Ja tiem ir tā skābā smaka, tas nozīmē, ka tie ir sapuvuši. Kaut kas? Nekis. Vecs, putekļains kokosrieksts. Šis izskatās labi. Mums ir kokosrieksts ar nedaudz šķidrumu iekšā. Tas ir sasodīti vecs. Viņa noteikti ir vecmāmiņa, bet smaržo mazliet skābi. Es negribu tērēt vēl vairāk enerģijas lobot šo kokosriekstu, jo es sasodīti svīstu. Es vienkārši to atvēršu. Mums ir mūsu krūze, ko vakar atradām, puiši. Man liekas, ka tas ir puspuvis, puiši. Nemelošu. Viņa smird dīvaini. Tas ir kā fermentējies kokosriekstā, bet vismaz tas ir šķidrs. Un man liekas, ka tas ir tik slikti. Tātad mums vajadzētu to varētu izdzert. Tas noteikti nav salds kokosrieksts. Mums tas ir vajadzīgs, draugs. Mēs to paturēsim drošībā. Es gribu redzēt, kapteinis mums vakar atstāja, puiši. Ejam! Mēs ejam augšā līdz augstākajai paisuma līnijai, jo nav iespējams, ka viņš to būtu atstājis tur lejā. To būtu aizskalojuši prom jau pagājušajā naktī. Es atradu viņa pēdas. Paskatieties uz šo. Mums ir viņa pēdas. Ak, nav iespējams. Paskaties uz šo. Ak, kapteinis mums te ir atstājis šķēpu. Ak, tas būs īsts glābiņš. Puiši, tas nozīmē, ka mēs patiešām varam doties medīt lielus dzīvniekus šeit. Mēs varam izmest to roku šķēpu, kur jūs vakar redzējāt. Tam nebija nekādas jaudas. Ak, milzīgs paldies tam sasodītajam kapteinim. Mēs nirsim tālu turp un izpētīsim šo piekrasti. Mēs dosimies atpakaļ uz nometni, sagatavosimies, un ir viena lieta, kas mums jāizdara. Un tad mēs būsim tur ārā. Šeit uz salām ir mainījusies situācija. Mēs atbrīvojamies no cepures un ņemam masku. Bet, puiši, mums vajag visu iespējamo enerģiju, tāpēc mēs ātri notiesājam šo lietu. Juhu! Mums ir ātrais enerģijas lādiņš mazulīt, un mēs esam gatavi. Esmu uzlādēts. Mēs esam tur kristāli dzidrajos ūdeņos. Mēs paņemam harpūnu. Maksimāla enerģijas pārslodze. Ak, mans Dievs, šobrīd viss ir tik dzidrs. Mēs esam klāt. Tas ir kā milzīgs peldbaseins, cilvēki. Aiziet, kaimiņi! Mums ir ūdens pistola mazulīt. Skaties, kā viņš iet! Mīt! Ak, paskaties uz to lietu. Atbrīvojies no tās.
Tas nav labi. Skaties, kā tie mākoņi nāk. Ak, mans Dievs! Paklausies to pērkonu. Tas ir traki. Pērkons zibensis apkārt mums. Grūti pateikt, vai šī vētra mūs skars vai ne, bet man šķiet, ka tā nāk tieši uz mums. Nē! Šitā te notiek uz šīm salām cilvēku. Vienu brīdi ir vienkārši skaisti. Un nākamajā brīdī jau līst kā no spaiņa. Ak, nē. Nezinu, vai mums izdosies iekurt uguni. Šī zivs šeit, puiši, ir vienradža ķirurga zivs. Un tas ir tāpēc, ka tai uz astes ir visi tie asmeņi. Tas burtiski ir kā ķirurga nazis. Ja tas tev trāpa, tas tev pārgriezīs. Nu, pēc kapteinis mums atstāja harpūnu. Mēs nekad nespētu šo noķert ar roku šķēpu. Viņu āda ir pārāk izturīga cilvēka. Redzi, viņš diezgan stipri asiņo. Tas ir tāpēc, ka mēs cenšamies izdabūt visu asinis no gaļas. Viņš tagad ir pilnīgi beigts. Te bija liela spāņu makrele, kas peldēja garām, un es izdarīju tālu šāvienu. Es domāju, ja es būtu trāpījis tam dzīvniekam, tas būtu paņēmis manu šķēpu. Nekādas iespējas. Man uz ieroča nebija spolis vai kaut kā tāda, tāpēc mums patiesībā ir paveicies. Tu redzēji, ka kamēr bijām ūdenī, tikai nedaudz uzlija. Vēl joprojām ir diezgan sauss, bet tuvojas milzīga vētra. Jūs, puiši, to varat redzēt tieši tagad. Es gribu paskatīties, vai varu ātri iekurt uguni, lai uzliktu mūsu zivis cepties. Tieši šis mums šeit ir vajadzīgs. Puiši, viss ir diezgan slapjš, es nemelošu. Es burtiski savācu lielāko iespējamā skaliņu kaudzi. Ja šis neaizdegsies, tad nekas neaizdegsies cilvēku. Puiši, jūs neticētu. Mums izdevās to aizdedzināt pēc vairākām dienām, bez uguns, bez siltuma. Mums tas izdevās mazliet. Jā, mums šeit būs zivs. Paņemsim nazi, iesim savākt kādu kociņu, ko varam izmantot, lai liktu to uz uguns. Šis izskatās diezgan labi. Mēs vienmēr uzdosinam tā galu. Mums ir galvas un iekšas. Atbrīvojies no tā.
Mums top silta maltīte. Ejam! Visi ierakstiet to komentāros! Godīgi sakot, nav nekā labāka par siltu ugunskura un maltīti, kas vārās virs tā. Jūs jau redzējāt pēdējās pāris dienas. Es te uz šīs salas esmu nosalis līdz kaulam. Es domāju, ka visu šo izaicinājumu ēdīšu tikai jēlas, zivis. Un es domāju, nē, tā nevar būt. Mums jāiekur ugunskurs. Mēs neatlaidāmies un mums tas izdevās. Skatieties, kā gaļa iznāk cauri. Ņemsim to nost. Mēs noplēšam tai ādu un paskatīsimies, kāda gaļa ir apakšā. Skatieties uz tiem gaļas gabaliem turpat. Labi, notiesāsim to. Silta, kūpīga un vienkārši neticami garšīga. Ak, mans Dievs, tas ir tik garšīgi. Ir kaut kas īpašs svaigās zivī, kas pagatavot uz uguns šeit pamestās salās. Es un jūs, draugi. Mēs notiesājam mūsu zivi, draugi. Un es redzu kaut ko pie apāšņa, mīļā. Turpat ir laiva, kas mūs salāks. Mēs to izdarījām, mīļā. Šis bija traks izdzīvošanas izaicinājums. Ja vēlaties skatīties vēl video, te ir vēl daži. Un tiksimies nākamajā trakajā piedzīvojumā. Neaizmirstiet nospiest patīk un abonēt. Čīro!